iepazīstinu ar rīta ziņu viesiem. Ieva Plūme, labdien! Labdien! Pulmonālās hipertensijas biedrības vadītāja un ārsts kardiologs Andris Skride. Labrīt! Labrīt! Un jūs esat Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas dakters. Jā. Un droši vien daudz retāk cilvēki zinās par tādu retu slimību, ja no gadījumu uz gadījumu, kā par pulmonālo hipertensiju. Mēs runājam tajā sakarā, ka kurā maijā tad tiek atzīmēta pasaules diena, kas veltīta tieši šai kaitei? Jau trešo gadu pēc kārtas šī diena tiek atzīmēta 5. maijā. 5. maijs, kad visā pasaulē sāsinās uzmanība tieši šai slimībai. Jā, tieši ar šo bīstamo kaiti. Kas tā par bīstamo kaiti? Kas tā ir par slimību vispār? Es piemēram, tiešām nemaz nezinu, godīgi saku. Pulmonālā hipertenzija ir viena no retajām slimībām. Jāsaka tā, tas nozīmē, mēs visi zinām, ka spiediens, ja mēs mēram uz rokas, ir 120 uz 80 normāls. Un savukārt plaušu hipertenzija nozīmē to, ka iekšā plaušās palielinās šis spiediens. Un normāli tur spiediens ir ļoti zems, līdz 20, ja viņš pieaug, tad to mēs saucam par pulmonālo hipertenziju. Būtiski ir tas, ka tam ir ļoti daudz iemeslu, varbūt vairāk kā 100 iemeslu var radīt šo pulmonālo hipertenziju. Tāpēc ir ļoti grūti to diagnosticēt un arī sarežģīt ir šī ārstēšana. Jāsaka, ka pateicoties gan pacientu biedrības aktivitātēm, gan arī mūsu mediķu aktivitātēm, mūsu valstī šī slimība jau kļūst atpazīstamāka. Ir daudz citu reto slimību, kas ir pavisam neatpazītas. Ja, piemēram, ir tāda Fabry slimība, kur Latvijā nav diagnosticēts vispār neviens gadījums, plaušu hipertenzijas jomā šī situācija jau uzlabojas. Vispār, cik slimnieki ir Latvijā, kas slimo ar šo plaušu hipertensiju? Šobrīd ir diagnosticēti faktiski 78 pacienti, kas ir uz terapijas. Jā. Protams, ka šī plaušu hipertenzija ir arī vēl citiem pacientiem, bet vairākos gadījumos viņu nemaz nedrīkst ārstēt. Uz tādas specifiskas ārstēšanas ir 78 pacienti. Kāda situācija ir ar pulmonālo hipertensijas statistiku, teiksim, ja mēs skatāmies pasauli vai Eiropu, apmēram, cik šī slimība ir aptvērusi zināms gadījums? Pēc datiem, kā statistika liecina, 52 cilvēki no 1 miljona parasti varētu arī saslimt ar šo slimību. Savukārt Latvijā aptuveni mēs tātad varam aplēst, ka katrs trešais līdz šim vēl nav diagnosticēts. Šo skaitli 78 šobrīd var reizināt ar 3, jo vajadzētu būt aptuveni ap 200 pacientiem. Jā, bet kā lai cilvēks zin, ka viņam varbūt tieši jāpārbaudās uz šo pulmonālās hipertensijas klātbūtni organismā, kā lai cilvēks to saprot pats, ja jūs teicāt, ka ģime arī, nu teiksim, ārstam ir grūti pateikt uz sitienu, ka tā kaita ir tā kaita. Protams, kad svarīgākā ir šī te primārā veselības aprūpe, tik cik zina katra pacienta ģimenes ārsts. Bet diezgan vienkāršā izmeklējumā, ehokardiogrāfijā, mēs varam atklāt šo slimību. Bet tas ir īpaši jālūdz kaut kādu pievērst uzmanību ārstiem? Jā, ir gan jālūdz pievērst uzmanību ehokardiogrāfijas speciālistam tieši labajām sirds daļām, labajam kambarim, plaušu artērijai un spiedienam labajā kambarī. Nu jā, tātad to jau nozīmē ģimenes ārsts, jo cilvēks pats nekad nebūs tik gudrs, ka ejot pie kardiologa varētu palūgt speciāli kaut ko tādu uztaisīt. Ko dara kā biedrība šai gadījumā, lai akcentētu sabiedrības informētību par šo reto slimību? Pulmonālās hipertensijas biedrība darbojas nu jau trešo gadu. Savukārt, otro gadu pēc kārtas mēs atzīmēsim pulmonālās hipertensijas dienu 5. maijā. Un biedrības aktivitāšu loks ir visai plašs, sākot ar pacientu interešu pārstāvniecību valsts institūcijās un beidzot, protams, ar veselīga dzīvesveida veicināšanu, kas ir, teiksim, veltīt sportiskām aktivitātēm, ko paši pacienti nevar izpildīt, un ar konkrētu atbalstu pacientiem, piemēram, biedrība ir atbalstījusi pirmās pulmonālās endarterektomijas veikšanu Latvijā kardioloģijas centrā pagājušajā gadā,
mēs arī sniedzam atbalstu, piešķiram skābekļa aparātus pacientiem, kuriem ir nepieciešama skābekļa atbalsta terapija. Izdodam arī informatīvus materiālus, informējam speciālistus, ģimenes ārstus, pulmonologus, rīkojam seminārus un informatīvās dienas, kas palīdz veicināt slimības atpazīstamību un līdz ar to arī agrīnu diagnostiku, kas ir ļoti svarīga šajā gadījumā. Varbūt, ka ir zināms arī, kādas vecuma grupas visbiežāk skar šī slimība, vai tas ir neprognozējami, tas ir visos vecumos? Tas var būt pilnīgi visos vecumos, sākot jau no jaundzimušā, ir tāds atsevišķi diagnoze jaundzimušo pulmonālā hipertenzija, beidzot ar 80 gadīgu cilvēku, bet tiešām vairāk tas var skart tieši jaunus cilvēkus, jaunas sievietes. Jūs jau droši vien zinat un dzirdējāt, ka arī terapija šajai slimībai ir sākot no zālēm, beidzot ar plaušu transplantāciju. Pa vidam vēl dažādas šīs te sarežģītās operācijas. Katram terapija ir individuāla un katram pilnīgi cilvēkam šī terapija atšķiras un katram ir pilnīgi savādāk. Un ārstēšana ir dārga? Ārstēšana ir dārga, šai slimībai ārstēšana ir diezgan dārga. Vai tas ir arī valsts apmaksātās iespējas ārstēt šo slimību? Nepilnībā valsts pēc individuālā koncīlija šī slēdziena piešķir līdzekļus, bet, protams, ka tas ir nepietiekami. Jūs arī dzirdējāt, ka šeit plaušu transplantācijai tika vākti līdzekļi sabiedrībā, ja nevis valsts to apmaksāja, faktiski nevienā Eiropas valstī tā nenotiek. Tieksim, kad jūs aizbrauc uz Vīni, tur es stāstu, kā tika vākti šie līdzekļi zanes plaušu transplantācijai, piemēram, tur tā sākumā brīnās un saka, vai es kaut ko nejokojoties, ka tas tika vākts tā kā ar sabiedrības. Kā var saprast, tad ārzemēs šo reto slimību ārstēšanu un konkrēti runājot par pulmonālo hipertenziju notiek uz valsts rēķina? Arī Lietuvā. Arī Igaunijā. Mums nav jāmeklē tālu tie piemēri. Ja mēs skatāmies uz Austrumu Eiropu, tad Bulgārijā tiek daļēji apmaksāta plaušu transplantācija 92 tūkstošiem eiro. Efektīvas, ļoti labas zāles smagāk slimajiem pulmonālās hipertensijas pacientiem ir pieejamas Lietuvā un Igaunijā, kas pie mums nav pieejamas. Jā, vai jūs kā daktērs redzat iespēju, ka tuvākajā laikā veselības ministrija varētu savos veselības teiksim, nākotnes plānos ierakstīt šo reto slimību, kā apmaksātu no valsts pilnībā visiem, visas retās slimības, kas mums ir? Protams, ka es domāju, ka jāskatās arī uz reālām iespējām, bet nu, mēs ceram, ka šis finansējums tiks palielināts arī veselībai kopumā kaut vai nedaudz, jā. Nu jā, un tagad runāju visu beidzot 5. maisa pulmonālās hipertensijas diena. Kur kas notiks, varbūt kāds pasākums speciāli? Jā, dārgie televīzijas skatītāji, jūs tiekat aicināti uz pasākumu, lai atbalstītu pulmonālās arteriālās hipertensijas pacientus Latvijā ar 78 lēcieniem, kas aizrauj elpu, kas notiks 5. maijā Rīgā. Kaļķu ielā 28 ar skatu uz brīvības pieminekli un par godu šiem 78 diagnosticētajiem pacientiem veselie cilvēki veiks augstlēkšanu, kas nebūs sacensība, kas būs simbolisks atbalsts. Informatīvajā teltī Latvijas kardioloģijas speciālisti informēs par šo slimību bīstamo un būs pieejami materiāli. Bērniem būs zīmēšanas konkurss veselību zanai, kā arī lēcēji varēs iziet 6 minūšu iešanas testu diagnosticējot vispārējo ķermeņa stāvokli veselības. Jā, saku paldies šai rītā par ieskatu šajā retajā slimības būšanā un arī par to, ka 5. maijā mēs tiekam aicināti Kaļķu ielā uz 78 lēcieniem viss, kas var.